Gan militārā, gan finansiālā atbalsta meklējumos Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis šodien bija ieradies Minhenes drošības konferencē. Uzrunājot politiķus un militāros ekspertus, Zelenskis centās uzsvērt, ka Ukrainas vajadzības ir visa reģiona drošības vajadzības. Un esam sazinājušies ar mūsu filmēšanas grupu Minhenē, Ilzi Naglu un Olafu Pēršavicu. Sveiki, Ilze, mēs tikko stāstījām par to, kādas problēmas Ukrainā sagādā munīcijas trūkums un ka tas ir saistīts ar atbalsta kavēšanos no ASV. Vai Minhenes drošības konferencē ir panākts kāds rezultāts šajā jautājumā? Sveika, Laura, sveicināt skatītājiem. Jāteic, ka Zelenskim šī Minhenes konference ir ļoti svarīga, un viņš te no lielās skatuves aicināja klātesošos neprasiet Ukrainai, kad beigsies karš, prasiet paši sev, un viņa teiktajā bija saklausām zināms rūgtums un pārmetums rietumiem. Un tāpēc loģiski, ka pēc viņa tikšanās ar ASV viceprezidenti Kamalu Harrisu, kas arī šeit notika paralēli, žurnālisti vaicāja Zelenskim, vai ASV kavēšanās ar palīdzību, kas ir saistīta ar ASV kongresu, strīdiem nav nodevība ņemot vērā ASV kā strateģiskā partnera saistības. Un lūk, Zelens, kāda bilde? Vai es uzskatu, ka tā ir nodevība? Nē, jo es nedomāju, ka mūsu strateģiskais partneris var atļauties neatbalstīt Ukrainu. Es neredzu iespēju mūsu strateģiskajam partnerim ieņemt šādu nostāju. Mēs redzam izaicinājumus ar vēlēšanām saistīts iekšējos, politiskos, bet es negribu tos komentēt, jo tie ir iekšējie procesi ASV un tās iedzīvotājiem. Zelensko uzruna šeit uz lielās skatuves, protams, tika sveikta ar aplausiem. Taču ir arī skaidrs, ka ne jau tur notiek galvenās sarunas. Un Minhenes drošības konferences lielākā pievilcība tiešām ir tas, ka šeit notiek ļoti daudz tikšanos. Un otrs, te ir vieglāk pamanīt vēl kādu niansi. Atšķirību starp politiķu teikto par Ukrainu un ekspertu teikto. Politiķi te ir optimistiski noskaņoti, uzsverot, ka jāturpina Ukrainas atbalsts, Eiropā jātīsta militārās ražošanas kapacitāte. Savukārt eksperti ir krietni skeptiskāki. Un te pat izskanēja, ka, lai arī tas ir netaisnīgi, bet var gadīties, ka Ukraina daļu teritorijas zaudēs. Un iemesls ir rietumu nespēja Ukrainu atbalstīt pietiekami ne tikai vārdos, bet arī darbos. Un lūk viens šāds viedoklis. Paklausīsimies. Ja ASV nesniegs palīdzību, lai Ukraina karot sekmīgi, tad iznākums kādā brīdī būs sarums, kas iespējams novedīs pie tālākas teritorijas zaudēšanas. Viss atkarīgs no ASV? Es domāju, ka Eiropieši vienkārši neražo Ukrainai nepieciešamās lietas tādā ātrumā un apjomā, kāds ir nepieciešams. Donalds Trumps nesīs būtiskas izmaiņas ASV politikā attiecībā uz Ukrainu. Tas ir skaidrs. Pat ja Baidens tiktu pārvēlēts, man ir aizdomas, ka pat tad iespējams nākamgad tiks mēģināts dabūt visus partnerus pie sarunu galda. Jo pat Baidena vadībā ir maz ticams, ka jūs redzēsiet milzīgu palīdzības sniegšanas pieaugumu Ukrainai. Varbūt šogad 20 līdz 30 miljārdus. Cik daudz viņi dos nākamgad? Ticamāk ar to nepietiks, lai Ukraina atgūtu savu teritoriju. How much are they going to do next year? Probably not enough for Ukraine to reclaim its territory. Klausoties šorīt arī vienu ASV senatoru no Senāta ārlietu komitejas, šķiet pat, ka šīs bažas ir ļoti reālas. Un šo jautājumu par ASV atbalstu uzdeva arī Latvijas prezidentam. Viņam te bija vairākas slēgtās diskusijas arī ar ASV kongresu un Senāta pārstāvjiem. Un, protams, tur lielais jautājums bija, kad būs šie 60 miljardi dolāru Ukrainai. Taču Rinkevičs atzina, ka ir signāli, ka ASV naudu Ukrainai tomēr spēs piešķirt. Lūk viņa teiktais. Es biju mazliet izbrīnīts, bet nu, es pagaidām vēl redzu no abu partiju pārstāvjiem, ka tomēr gan ar tādām sarežģītām procedurālām lietām, bet tomēr to palīdzību piešķirs laiks rādīs. Viss atzīs, ka šis būs tāds ļoti sarežģīts. Nu, es teiktu savā ziņā no lielu lēmumu vai lielu izrāvienu viedokļa raugoties tukšs gads. Koncentrācija uz atbalstu Ukrainai, Ukraiņiem ļoti smagas cīņas frontē, un jā, kaut kur atskaits posms beigsies ar Amerikas prezidenta, Amerikas kongresa vēlēšanām novembrī.
Tāds lūk prezidenta raksturojams kopējai noskaņojai šeit, Minhenes drošības konferencē, balstoties ne tikai uz publiskajiem izteikumiem, bet arī uz to, kas te izskan aiz slēgtām durvīm. Laura. Paldies, Ilze, tev par šīm ziņām no Minhenes drošības konferences par to, kā veicies ar atbalsta meklēšanu Ukrainai un kā tikko dzirdējām, tad mūsu valsts prezidents Edgars Rinkevičs apliecināja, ka ir saņemti signāli, ka ASV varētu sniegt atbalstu Ukrainai.